Kārsavas novadā maija mēnesis iesācies ar nodarbībām jaunajiem uzņēmējiem par iespējām veicināt uzņēmējdarbības vides attīstību tieši Latgales reģionā. Latgalē šobrīd perspektīvas nozaras ir sociālā uzņēmējdarbība un latgaliešu identitāti raksturojošā viesmīlība, kultūra un valoda. Ir pārliecināta mācību kursa, lai ko tu domā, domā citādi vadītāja Vita Brokovska. Tieši latgaļu valoda identitāte. Otrs pilnīgi noteikti ir mūsu vēl pagaidām tīrā sakārtotā, arī taiskaitā sakārtotā, bet arī tīrā daba. Tas cilvēkiem patīk. Klusums ir vērtība, vienkāršība ir vērtība. Mēs esam noguruši no aplikācijām, mēs gribam vienkārši lietas. Lielajās pilsētās, kur cilvēki ir tikuši galā ar sākotnējām grūtībām un viņiem jau, kas saka, ir naudiņa ne tikai izdzīvošanai, bet arī dzīvošanai un uzdzīvošanai, viņi ir gatavi dalīties. Viena no pērnā gada Kārsavas novada biznesa ideju projektu konkursa Step-up laureātēm Lana Bļase papildināja radošās apmācības ar savu pieredzes stāstu par šūšanas darbnīcas izveidi. Es sāku strādāt 1. augustā un joprojām pasūtījumu ļoti daudz. Dažreiz sanāk tā, ka nevaru pieņemt pasūtījumus kādu laicinu pārsvarais. Tagad nodarbojos ar apģērbu remontu. Jaunieši atzīst, ka tieši līdzcilvēku piemērs un drosme ir tie faktori, kas motivē arī pašus apņemties realizēt savus mērķus. Piemēram, šobrīd jauniešu vidū arvien ievērojamāka kļūst vēlme lauksaimniecības jomu papildināt ar inovatīvu produkciju. To savu apvoršanu domošanas paplašanāt un liedz ap to, ka rūdās jaunas pavisam citādokas un oriģinālas idejas un pieeja pavisam citādokas, ka realizēt to savu lēmu. Tas bija tiešām ļoti vietīgi. Mēs šobrīd domājam vairāk tieši par lauksaimniecību un par eko preču, ekskluzīvu eko preču, teiksim, tādu kā ražošanu. Lauku tiem cilvēkiem tas mūs dūt tai vairāk to stimula, ka jie var, jēsli jie vēl pasnāst tos pīmārus, da, kas ir, nu, kēd ir bijuši, nu, ko ir izdomoši, kad ir ģeniāli ideja, to, nu, es skaidu, ka tas dūt tiešām tādu lielu motivāciju tam. I tad tu jau galā jau vari sokt savu biznesu. Lai rosinātu jauniešus vēl aktīvāk iesaistīties uzņēmējdarbībā, jauno uzņēmēju biznesa ideju konkursu Step-up, kā arī radošās darbnīcas Kārsavas novadā aizrit jau 2. gadu pēc kārtas, un to kopējo finansējumu veido 5 000 eiro.